Iepriekšējā video mēs norādījām uz cilvēkiem, kuri ir atbildīgi par augstajām gāzes un apkuras cenām. Tātad, kāds ir mūsu plāns? Enerģētika jau 30 gadus ir vai kontrolēts haoss viena iemesla dēļ. Latvijā nekad nav bijusi sava enerģētikas stratēģija. Kremlim gan tāda ir bijusi attiecībā uz Latviju, un tā ar dažādu vietējo politiķu rokām ir mērķtiecīgi realizēta visus neatkarības gadus. Kā rezultātā, mēs visi esam dziļā bedrē. To, ka ir nepieciešama ilgtermiņa enerģētikas stratēģija, sen ir sapratušas daudzas mūsu kaimiņu valstis. Varbūt arī mums beidzot ir laiks sākt nopietni domāt un plānot ilgtermiņā. Vispirms par to, ko mēs varam darīt nekavējoties. Mums ļoti lielā ātrumā ir jāuzbūvē savs LNG terminālis, kurš var nodrošināt no Kremļa neatkarīgas gāzes piegādes vismaz 20 gadu garumā. Tam jābūt savienotam ar Inčukalna gāzes krātuvi, jo tas mums nodrošina spēju uzkrāt gāzi lielā apjomā. Mēs pat varam kļūt par reģionālu smagsvaru gāzes tirgu. Jau šobrīd ieguldītās investīcijas mūsu gāzes infrastruktūrā gan Inčukalnā, gan TEC 2 un ar to saistītajos objektos ir virs miljārda eiro, kuras vēl tālu nav atmaksājušās. Paralēli tam ļoti īsā laikā ir jāsniedz konkrētas rekomendācijas iedzīvotājiem, uzņēmējiem un pašvaldībām, kā ietaupīt enerģijas resursus. Tas ir svarīgi, jo pašlaik nav nekādu rekomendāciju un ir ļoti grūti saprast, kas īsti notiek. Visi meklē risinājumus paši, kurš būvē jaunu šķeltas katlu māju, kurš liks saules paneļus, siltumsūkņus un ko tik vēl ne. Tas ir haoss, kas rada tūlītējas papildu izmaksas visiem – pašvaldībām, uzņēmējiem, iedzīvotājiem. Šodienas situācija ir tikai un vienīgi valsts rīcības rezultāts un atbildība. Tāpēc valstī ir jāuzņemas tieši nopietnas un visapverošas atbalsts sabiedrībai, lai novērstu dziļāku sociālu un ekonomisku krīzi. Ne tikai šajā ziemā, bet arī nākošajā, ja būs tāda nepieciešamība. Tagad paskatīsimies nedaudz plašāk, ko darīt vidējā termiņā un tuvākajos 20 gados. Lai izmantotu atjaunojamos resursus, ir jāveic būtiskas investīcijas gan elektroapgādes infrastruktūrā, gan jānodrošina stabili enerģijas avoti, kad atjaunojamie energoresursi netiek saražoti pietiekošā apjomā. Miljards pēc būtības mūsu nodokļu maksātāju naudas ieguldīts vējā nevar būt kā universāls risinājums, jo arī šī enerģija tik un tā būs jāstabilizē. Papildus atjaunojamo resursu jaudas var tikt ražotas piesaistot pieredzējušus starptautiska līmeņa speciālistus un privātus uzņēmumus. Valstī nav jādara tas, ko var paveikt uzņēmēji. Kā stabilizēt atjaunojamo resursu jaudas? Mums ir Inčukalna krātuve un TEC, ja pievienojam šai kombinācijai LNG termināli un integrāciju reģionālajos energotīklos, tad tas jau sāk izskatīties pēc risinājuma. Atgādināšu, ka pašreiz mēs stabilizējam savu elektrības tīklu caur Krieviju. Mēs esam vienīgā Baltijas valsts, kurai nav tieša elektrības savienojuma ar Skandināvijas valstīm. Tagad par kodolenerģiju. Konservatīvie uzskata, ka ņemot vērā ilgstošo laika posmu, kas nepieciešams kodolenerģijas stacijas izveidei, darbs pie šī jautājuma izpētes jāuzsāk nekavējoties. Tas dotu iespēju 10-15 gadu laikā izveidot vēl vienu stabilu elektroenerģijas avotu. To šobrīd plāno darīt Igaunija. Vidēji draudzīgajā Somijā līdz šim bija 4 kodolreaktori, un nu ir iedarbināts 5. Bez gāzes kodolenerģija mums ir vienīgais neatkarīgais papildu savots stabilas elektroenerģijas nodrošināšanai. Par koksnes izmantošanu apkurei. Koksni var izmantot tikai tur, kur nav citu alternatīvu, jo Latvijā koksnes ir salīdzinoši daudz. Taču jāatceras, ka koksne ir lielākais CO2 emisiju avots tūlīt aiz oglēm. Attiecīgi koksnes izmantošana apkurei nav videi draudzīgākais risinājums, kas Latvijai kā Eiropas Savienības dalību valstī ir jārespektē. No koksnes ir jāražo produktus ar augstu pievienoto vērtību. Visbeidzot, ko nepieciešams darīt ilgtermiņā? Pieprasījums pēc elektroenerģijas ievērojami pieaugs. Jāņem vērā kaut vai tikai viens neliels apstāklis ietekmē uz elektrības patēriņu no Latvijas autoparka pārējas uz elektroauto. Tas vien jau radīs kardināli jaunu situāciju elektroapgādē. Mēs uzskatām, ka tuvākie 10-20 gadi ir jāizmanto maksimāli efektīvi, lai mēs ne tikai risinātu šodienas vajadzības, bet arī radītu pamatu drošai rītdienai, jo šī rītdiena jau klauvē pie durvīm. Mēs nedrīkstam šo problēmu uzgrūst mūsu bērniem. Pēc 20 gadiem mūsu valsts enerģētika ir jāatbilst sekojošiem parametriem. Elektroapgādē ir jābūt stabilai, pateicoties gan savienojumiem ar citām Eiropas valstīm, gan pateicoties savai nopietnai elektrības ražošanas bāzei. Latvijā galvenie elektrības ražošanas avoti ir atjaunojami energoresursi, kuri ir sabalansēti ar vismaz 2 neatkarīgiem elektrības ražošanas avotiem – gāzi un kodolenerģiju. Apkurē tiek izmantoti videi draudzīgi apkures veidi ar minimālu CO2 emisiju daudzumu.
Un tagad svarīgākais. Investīcijas enerģētikā ir jāveic balstoties uz sekojošiem principiem. Valsts darbojas tikai tajās jomās, kur nav iespējama vai ir apgrūtināta privātu uzņēmēju darbība. Piemēram, kodolenerģija ir joma, kuru reglamentē starp valstu vienošanās, un procesa vadību ir jānodrošina valstī. Valstī ir jānodrošina nepieciešamās maģistrālās un citu komunikāciju jaudas, lai komersanti varētu maksimāli efektīvi realizēt privāto investīciju projektus. Piemēram, neskaitāmajiem saules un vēja parkiem būs nepieciešami pieslēgumi valsts elektroapgādes sistēmai. Valstī ir jādefinē spēles noteikumi publiskajiem iepirkumiem, balstoties uz starptautisku praksi. Piemēram, vēja industrijā ir virkne globālu un reģionālu uzņēmumu, kuri darbojas vēja industrijā jau kopš tās pirmsākumiem. Šiem uzņēmumiem ir milzīga pieredze efektīvā projektu plānošanā, būvniecībā un vēja parku uzturēšanā. Nākamajā video par to, kādas ļoti nopietnas krīzes priekšvakarā mēs atrodamies un kas mūs var sagaidīt jau šajā ziemā. Par visu vairāk var uzzināt konservatīvie.lv un mūsu Facebook vietnē, kā arī komentāros zem šī video ieraksti savas domas par konservatīvo enerģētikas plānu.